dotajā momentā mēs atrodamies Rūjas palienās, kas ir lielākās ķikutu ganības Latvijā. Šeit ligzdo vairāk kā 10% Latvijā mītošie ķikuti, arī nedaudz kuitals, kas ir, teiksim, šie bridēji putnu sadaļa šeit ir ļoti plaši pārstāvēta. Kopumā šīs pļavas ir precīzi nepateikšu, bet tie ir pārsimts hektāri kopējā platība, kas ir šim liegumam. Un tad arī šeit saimniekojam jau kaut kāds 12 gadi. Jā. Pirmo reizi nobraucām lejā pirms 12 gadiem. Jā, jo, teiksim, no zemnieku viedokļa viņas nav tādas pateicīgākās platības. Viņas parasti no viņām atteicās. Viņi bija tāds zemes reformas laikā, viņi bija kā maiņas fonds, tādas liekās rezervas zemes, kuras kaut kādā veidā, ja kādam bija kaut kāds gabals nošņāpts, tad šeit deva tā kā kompensācijā. Tad tiem cilvēkiem lielākoties šī zeme nebija nepieciešama, jo tradicionāla lauksainicība šeit nebija iespējama, principā tikai zāles pļaušana. Tad mēs sākām lēnām apsaimniekot, te jau bija nepieciešama lobarība. Tā arī iesākām principā šis gabals bija pirmais, tie kaut kā 2 hektāri, un tagad esam apsaimniekojam ļoti tuvu 60 hektāriem kopējo platību. Un tas sanāk, ka šie ir tie ilgadīgie zālāji, ja? Jā, šie bioloģiski vērtīgie, bioloģiski daudzveidīgie zālāji, kas ir veidojušies, ir gadu desmitiem, tādi mikro eko tādi biotopi veidojās, un šeit cilvēka roka nav neko nesējusi, ne arī baigi arus, ne līdzinājusi. Tad diezgan neskarts tas biotops ir. Bet dotajā momentā šeit vērtīgākais ir nevis pat zāle, bet ka šeit ir putnu dzīvotne, kas ir, teiksim, unikāli apstākļi ķikutam un kuitalām, kas šeit vairojās un dzīvo vismaz līdz kaut kādam jūlijam. Ja. Tad tā ir tā galvenā vērtība, bet skatāmies arī, lai arī pārējā bioloģiskā daudzveidība šeit nepazustu, un šeit vairāk virzienu, kā ar to strādāt. Mums galvenais mēs ar pļaušanu to darām, ja, lai nebūtu, teiksim, šajā gadījumā miežbrālis ir tāds vairāk kā sārņauks, ja, viņš ir ļoti agresīvs un, teiksim, to bioloģisko daudzveidību mēģina kaut kādā veidā iznīcināt, būt kā izkonkurēt, ja viņš ir ļoti tāds agresīvs un konkurētspējīgs, bet teiksim, pie mēs jau šeit saimniekojam kaut 12 gadi, ja, tad, teiksim, sākumā bija valdošā kultūra, bija miežbrālis, ja, tad tagad jau varam saskaitīt vismaz 30-40 augu sugas, ja, kas šeit ir parādījušās, teiksim, tādas intensīvas pļaušanas rezultātā. Nedaudz pārkāpjam likumu, ja ir gadi bijuši, kad šeit ir principā atļauts tikai vienreiz gadā pļaut, ja mēs esam pa visu šo laiku esam 2 reizes, kad 2 pļaujumus esam veikuši, ja, lai neveidotos nākošajā gadā kūla biezi, jo vienkārši nopļaujot jūlijā, novācot sienu, tad pavasarī atkal šeit ir ļoti liela, teiksim, ugunsgrēku bīstamība, ja, kas šādās nekoptās palienās var būt. Ja, tāpēc, lai nākošā gadā, teiksim, gan šī lobarība būtu kvalitīvāka, gan arī bioloģiskā daudzveidība būtu lielāka, tad mēs tomēr ir gadi, kad esam atļaujušies pļaut 2 reizes. Tad tie ir tādi vairāk eksperimenti, bet redzam, ka viņiem arī ir efekts. Ja, un es domāju, ka arī biologi tur varētu paskatīties, ka tas nebūtu arī diži liels pārkāpums, ja laika apstākļi to ļautu. Tad teiksim, gan meža dzīvnieki, gan putni tādā laikā jau ir beiguši savu mazuļu vecumu, ja, un ir pietiekoši ātri un atraktīvi, lai varētu izvairīties arī no vēl vienas pļaušanas, un tad teiksim, to arī varētu atļaut. Tā. Bet tā pļaušana šeit ar tev nesagādā tūkļus? Pagaidām nē, mēs ļoti, mums ir pļaušanas jaudas pietiekoši lielas, lai mēs varētu to īsā laikā izdarīt, un tad vienkārši ķeram momentus, vērojam. Es ļoti ceru, ka meteo dienesti uzstādīs jauno meteo radaru, lai mēs varētu precīzāk, teiksim, šos laika apstākļus prognozēt, bet pie pašreizējām arī iespējām, tad ļoti skatāmies, teiksim, mūsu iespējas, lai vismaz 4 dienas šeit nebūtu nekāda lieta, un tad īsā laikā, principā, dienā mēs nopļaujam to platību, maksimums 2, ja, un tad
2-3 dienās izžāvējam līdz siena kondīcijai, un tad, principā, atliek tikai sarulēt, un arī atšķirībā no citām pļavām arī, principā, uzreiz vedam nost, jo šeit ir diezgan liels tāds aplūšanas risks arī vasaras laikā, ja gadījumā sākās lielas lietas gāzes, un tam visam bonus ir tas, ka pa gadiem nav šie lauki nav sabojāti tā zemes tā virssedze, ja, viņi nav tādas, kā saucamās špūras, ja pēdas iedzītas, kas pēc tam cits gadus liedz kvalitīvi ātri pļaut, ja, šai gadījumā. To mēs esam 10 gadu. Vienkārši tas pareizā laikā pļauja, nevis tad, kad ir laiks, tad brauc un nopļauja, ja, tās palienas, jo tās vienmēr ir tādas pabērnu lomā, ja, tas siens kāds, viņš ir, pāraudzis, nātris daudz, un vēl kaut kādu brīnumu, ja, kas varbūt lopiem netik ļoti, ja, garšo, un bieži vien tas viss beidzās ar to, ka vai nu salīst, un tad grib kaut ko novākt, un tad jau šeit zeme, traktori diezgan ātri sabojāja šo virssedzi, ja, un tad sākās problēmas par šiem nākošajās gados. Ja, to mēs tā cenšamies ļoti operatīvi ātri strādājot ar mazliet ātrākiem resursiem, kā viņi būtu patiesībā varbūt ekonomiski vajadzīgi pie līdzīgām platībām normālās augsnēs, ja, kur tad ātri to izdarām. Un pagaidām tas ir nesis rezultāts, bet, kaimiņiem es esmu redzējis, kad bieži vien viss paliek, gan sienu ruļļi aizpeld pa upi, gan sienu vāli ieaug zālē, paliek, jo nevar vienkārši fiziski novākt, un viss tāpat arī paliek. Bet, tas ir atļauts, tur, ja laika apstākļi to neļauj, tad arī Eiropa to atļauj, jāuzraksta tikai iesniegums. Nopļauto biomasu? Ar nopļautu biomasu. Pagaidām sakarā to, ka botāniskais sastāvs ir ļoti labs, mēs viņu izmantojam lobarībā. Ja. Siens, tīri labs kvalitīvs siens, ar visām ārstniecības augu piedevām, ja, jo tas sastāvs ir diezgan raips te. Govs ēd ļoti labprāt, ja tīpaši gaļas govs, kur mazāk ir jāplāno šīs barības normas ļoti precīzi, ja piena lopkopībā varbūt tur būtu apgrūtināšāk, bet arī es domāju, ka tā nav liela problēma, ja ir zemnieki tagad tik daudz dažādas sistēmas, kā aprēķināt barības vērtības vispār, jo tam nebūtu nozīmes. Ja viņš kā balasts ir arī piena lopkopībā labi izmantojams. Miežu brālis manā dzīvē ienāca kaut kāds gadus 15 atpakaļ, kad sākām nodarboties ar dažādu veidu biomasas granulēšanu. Bija tālējoši plāni attīstīt atjaunojumu enerģētiku un arī zirgu pakaišu biznesu. Un tad viens no alternatīvām bija salmi, un otrs bija miežu brālis. Un sakarā ar to, ka tajā laikā bija arī līdzīgs projekts tādām granulu koncernām kā Latgran, kas, šo te ideju vispār uz Latviju atnesa šo miežu brāli. Tad, mums bija daži nelieli koprojekti, un tad miežu brālis arī atnāca līdz mūsu saimniecībai. Un 2010. gadā, liekas, ka mums bija kaut kādi 30-40 hektāri kultūru iesēts šis miežu brālis kā selekcionēta sēkla, nevis kā dabīgi ieaudzis. Bija dažādi eksperimenti, labāki, sliktāki, visādi. Beigās šī programma, diemžēl, aizvērās, bet miežu brālis ir palicis, ir 23. gads, ir pagājuši jau vairāk kā 13 gadi. Un tagad mēs atkal atgriežamies pie tā, cikls ir noslēdzies. Miežu brālis ir pateicīgs audzēšanā vietās, kur cits zāles neaug, kur ir regulāra aplūšana, palienas, kur ir augsnes ar paaugstinātu organiskās vielas saturu. Tā ir īstā vieta miežu brālim. Miežu brāļa plusi milzīgie ir tie, ka viņš principā nav jāatjauno, viņš ir ilgmūžīgs, pat šeit, šī laukā viņa augšana jau te ir jau ar gadu 10, jā, un tāds viņš ir. Praktiski nekas nav nepiesēts, ar viņu drīzāk ir cīnījušies, nekā viņš ir atbalstīts. Jā. Tā kā tā masa ir ļoti laba, un galvenais ir atrast viņai pielietojumu. Jā. Jā, atvainojos, te nāk visādi kukainīši, arī šeit ļoti dabīga vide.
dotajā momentā ir atrastas alternatīvas, kad viņi varētu izmantot arī lobarībai. Un ir teiksim, uzņēmumi, kas sāk jau mēģināt attīstīt arī šo virzienu. Un mēs pašreiz viņu vēl joprojām vairāk vai mazāk izmantojam atjaunojamā enerģētikā. Ja. Novācam, izžāvējam, granulējam, pēc tam kurinam mājas. Mīnusi principā nav. Nu, viņš ir ļoti dzīvīgs, viņš miežbrālim ir tendence izplesties, viņš meklē jebkuru brīvu vietu, kur vairoties un samazina šo bioloģisko daudzveidību. Viņš ir agresīvs, ja, bet, protams, nav viņš tik agresīvs kā latvānis vai kaut kāda Kanādas zeltslotiņa. Viņš ir daudz maz kontrolējams. Lielākā problēma ir tāda, ja viņš ja nav viņam pielietojumi. Viņš ir iesēts un teiksim, nav ne lopkopība, nav ne teiksim, šī atjaunama enerģētika, kur viņi lietot. Tad viņš veido milzīgu tādu biomasas apjomu, kas pavasarī var izvērsties kā bumba laika degli, jo tā ir sausnē. Ja miežbrālis dod ap 6-7 tonnām uz hektāru, tad tas ir aptuveni tādā 40-50 cm slānī kūla pavasarī. Tad, ja gadījumā kāds neuzmanīgs garām gājējs vai cits cilvēks iemet sērkots, viņa izsmēķi, un šis apjoms sāk degt, tad tā ir ļoti liela nelaime. Tas tāds mīnus, ja. Bet ja viņu visu laiku kopi un izmanto, tad tā ir ļoti vērtīga zāle un pilnvērtīgi iekļaujās tautsēmniecības kopējā schēmā. Pļaušana ir salīdzinoši vienkārši, nekas nav tik sarežģīts. Vissarežģītākais lauksaimniecībā ir kaņepku, gan pļaušana, gan kulšana. Tas ir izaicinājums. Miežbrālis tai ziņā ir pateicīgs, nav vajadzīgs speciāls mašīnas, kaut kāda speciāla agregāta jābūvē, lai viņu nopļautu. Viņa apkalpošana notiek ar standarta agregātiem, kādi ir katrā zemnieka saimniecībā, kur nodarbojās ar lopkopību vai ar citiem lauksaimniecības novirzieniem. Tā kā tādā ziņā viņš ir universāls un pateicīgs. Ja sākumā skatās, cik ir iekopt sējumu miežu brāļi, tad, protams, tās galvenās izmaksas ir pats sēklas materiāls. Un tagad jau kādus gadus tas miežu brālis bija tādā pabērnu lomā, tad šīs sēklas bija maz, un tad automātiski tirgus pieregulējās, viņas bija ļoti dārgas. Un tad, teiksim, sējumu ierīkošana, ja tagad darīja no jauna, tad tas bija dārgāk daudz kā citus gadus. Ja, tad, ja maldos, bija sēkla 7, 8, pat 9 eiro kilogramā maksāja, un tad jau uz hektāru vajag jau 20 līdz 30 kilogramiem šo miežu brāļu sēklu, tad to var izreikināt katrs pats, cik teiksim, izmaksā pats hektārs. Bet ja skatās teiksim, no tās puses, ko var iegūt no viņa, tad tādās organiskās augsnēs praktiski nav nepieciešama mēslošana, kaut kāda, vienalga, vai tie būtu kūtsmēsli vai konvencionālā sistēmā tie būtu minerāli mēsli. Ja sanāk rēķināja, ka vajadzētu kaut kādu 100-150 kg fiziskajā svarā ar minerālu mēslojumu slāpekļu likt, lai šī teiksim, biomasa būtu lielāka, tad principā neko nedarot arī šī masa ir pietiekoši interesanti, lai nebūtu par to speciāli jātērē dārgie resursi, kas ir kā minerāli mēsli. Un tad nemēslojot organiskajās augsnēs, šajā gadā, teiksim, ja runā par lopkopības segmentu, kā sienu vai zaļbarību, ja, tad mēs esam novākuši, neskatoties uz sauso vasaru, uz nelabvēlīgiem laikapstākļiem, šādās palienu pļavās un mitrājos. Pirmais, kas ir ļoti interesanti, ir divi sienu pļāvumi. Ja? Tie nav zaļbarības pļāvumi, kas ir 2 vai 4, kas tā ir ikdiena lauksainicībā, bet tie ir divreiz esam nopļāvuši sienu. Un kopējais daudzums siena no hektāra ir kaut kāds 5,5 tonnas. Ja? Tas tā kā priekš šī gada, kad visapkārt valdīja sausums un bats, ja, tad es domāju, tie ir tādi ekskluzīvi rezultāti. Un tas bija ļoti liels atspaids tai tradicionālajai lauksainicībai, ka principā nebija kur
iegūt lobarību. Nu, tas ir viens veids, otrs ir, ja šo lobarību neizmanto savā uzņēmumā, tad ir Igaunijā un Lietuvā bāzēts uzņēmums, kas iepērk arī šo te miežu brāļa sienu vai zaļbarību, kur viņi tālāk tiek izmantota dažādos barības maisījumos, nu tad šeit bija pa sienu tonu varēja saņemt 100 eiro par 100 eiro par vienu sienu tonu. Tātad, ja es šogad iegūvu 6 tonnas no hektāra, nu gandrīz 6, nu tad apjoma aptuveni tas apgrozījums ir principā ļoti tūs šī gada kviešu apgrozījumam. Ja, tā kā tie ir labi rezultāti un ja skatāmies, teiksim, biomasā un atjaunojamajā enerģētikā, tad šīs 6 tonnas, nu, viņas ar nelielu koeficientu, tad tas, principā ir gandrīz 6 tonnas granulas. Ja. Nu, viņām, protams, tā kvalitāte ir zemāka, kā ir kokskaita granulai, siltumietilpība un pelnēnība nedaudz savādāk, bet kopumā viņa cena tāpat ir 180–200 eiro tonnā. Protams, tur ir arī ražošanas izdevumi, bet ir pietiekoši vērtīga izēviela un tādā ilgtermiņā skatoties, ir interesanta kultūra, kas sevi pilnībā atpelna un ir laba alternatīva vietās, kur neaug nekas cits. Nu, vēlme ir, tā nav vēlme, vienkārši to pagaidām diktē tirgus, kamēr tur, teiksim, vienalga, tur, kur ir atļauts, tur mēģināt iesēt kultūras, kas varētu lielāku peļņu nest, bet principā skatoties nākotnē uz šīm zaļā kursa vēsmām, uz teiksim, šo organisko augšņu, ierobežojumiem dažādiem, ja, tad principā miežbrālis paliek gandrīz vai vienīgā alternatīva kvalitīvā, ko var šādās augsnēs sēt, jo nākotnes griezumā ir jāsaprot tas, ka organiskajās augsnēs no aršana būs ierobežot būs teiksim, kaut kāda graudaugu sēšana, arī loģiski arī līdz šim brīdim arī palienās, nekas tās nav bijis iespējams, ja, un vienkārši par miežbrāli bijis pārāk maz informācija, viņš ir pārāk bijis aizmirsts, ja sanāk Lubānas apkārtnē, kur ir milzīgas miežbrāļu plantācijas, un tas bija galvenais siena veids, kurus ko zemnieki savus lopus izbaroja, ja, bet pagāja tomēr visu kolektivizācijas gadi, visu modernais kapitālisms mežonīgais, ja, viņš kaut kā tika aizmirsts, bet tajā momentā sākās lēnām šī miežbrāļa atgriešanās, un principā tā ir viena no retajām alternatīvām, kā kvalitīvi neietekmējot dabu, mēs varam efektīvi izmantot, teiksim, augsnes, kuras citādā veidā būtu vienkārši jāpārpuro vai jāapmežo.